Labvakar, Laura, esiet sveicināti, mīļie televīzijas skatītājs. Atrodos Doma laukumā pašā Vecrīgas sirdī, un šeit kuru katru brīdi burtiskā nozīmē izgaismosies Latvijas radio. Proti no šīs dienas Doma laukuma 8. Nama fasādi rotās uzraksts Latvijas radio. Lūk, mēs kopā ar Latvijas radio kolēģiem un ar jums cienījumie skatītāji tikko kļuvām par lieciniekiem šim mazajam vēsturiskajam notikumam. Un patiesībā, kā jau Laura teica, šī ir dāvana radio darbiniekiem, radio klausītājiem 90. Jubilejā. Un ar šo simbolisko notikumu tiek atklāts arī radio jubilejai veltīts mēnesis. Un tagad mazlietiņ atkāpsimies vēsturē, gribu izstāstīt vienu interesantu faktu. 1924. Gads, kad pirmie radio entuziasti Latvijā stāsta tā laika saimas deputātiem, kas īsti ir radio un kāpēc Latvijai tāds būtu vajadzīgs. Un viņam nākas atbildēt uz tādu jautājumu, kā piemēram, kas ir radio viļņi un vai vajadzīgs atvērt logus un durvis, lai ielaistu tos telpā. Taču labā ziņa ir tā, ka deputāti piekrīt un jau 1925. Gada 1. Novembrī ir pirmā oficiālā pārraide. Darbu sāk Latvijas pasta un telegrāfa departamenta Rīgas radiofons un pirmā pārraide opera Madame Butterfly. Un šo 90 gadu laikā gan radio ir izaudzis līdz daudz lielākiem mērogiem. Tas ne tikai dzirdams sešās programmās, bet arī redzams un lasāms internetā. Un man ļoti liels prieks, ka man šobrīd līdzās ir Ingvilds Trautmane, kas ir viena no ļoti iemīļotām Latvijas radio personībām un balsīm. Šobrīd kultūras rondo vadītāja, bet ar pieredzi radio 30 gadu garumā. Labvakar! Labvakar! Man ir tāda sajūta, ka jo vairāk gadu Latvijas radio, jo jauneklīgāks un modernāks tas kļūst. Kādas ir jūsu sajūtas? Jā, es domāju, ka tā ir. No vienas puses nāk jaunība, no otras puses nāk pieredze. Un tad, kad pieredze un jaunība satiekas, tad rodas profesionāls, ļoti labs saturs, ko var iesaiņot visdažādākajos tehnoloģiskajos iesaiņojumos. Un šodien man šķiet ir tāda simboliska diena, ka radio tiešām no šīs mājas ne tikai var tālu dzirdēt, bet arī tālu redzēt. Un Latvijas radio lielā mērā ir rakstījis šīs ēkas un arī Latvijas vēsturi un nākotni tieši ar šo saturu. Tāpēc, ka mums nav tukša gaisa iesaiņot skaistā konfekšpapīrītī, mums kādreiz konfekšpapīrītis nav tik skaists, bet mums ir saturs. Un es domāju, ka tā ir arī Latvijas radio nākotne. Un 30 gadi Latvijas radio, kas jūs ir savaldzinājuši šajā medijā? Īstenībā tā ir īpaša aura, tāpēc, ka es esmu gājusi projām, apgūst citas pieredzes un nākus atpakaļ. Man šķiet, ka šim laukumam, šai ēkai un šiem cilvēkiem ir īpaša pievilkšanas spēks. Un es domāju, ka to jau jūt arī klausītāji, tad, kad klausās Latvijas radio. Liels jums paldies! Veiksmi un enerģiju. Turpmāk mēs laidīsim jūs atzīmēt šo jauko notikumu kopā ar jūs kolēģi. Pēc brīnums vecītes. Iet pēc brīnums vecītes, gaidām daudz jaunu brīnumu, daudz interesantu saturu no Latvijas radio. Vēl pieminēšu, ka Latvijas radio tieši jubilejai tiešām ir sagatavojis arī īpašus raidījumus, kas atskatīsies gan uz Latvijas radio vēsturi, nozīmīgumu, sasniegumiem, iepazīstinās ar radio personībām tuvāk. Un, protams, arī mēs izmantosim iespēju jau šobrīd arī Latvijas televīzijas vārdām izsveikt Latvijas radio kolēģus 90. Jubilejā. Laura.